Brigita, šodien gribu iesākt ar to, ka mūsu 3 komplekti būs vasarīgi sievišķīgi. Šodien noteikti iztiksim bez biksēm. Tāpēc arī pirmais apģērba komplekts, kura, teiksim, akcents noteikti ir svārki. Interesanti, asimetriski, nedaudz bohēmiski, varbūt pat mākslinieciski. Manuprāt, lieliski der tavam augumam, tavai figūrai. Krekliņš izvēlēts patiesībā standarta garais, bet veiksmīgi šīs sezonas aktuālā tendence mazais pušķīts, ko uzsienam. Ja? Līdz ar to veidojam līniju, šo te paaugstināto svārku līniju ar topiņu, jo, kā zināms, augstie svārki ir domāti tam, lai arī augšdaļa tops būtu saīsināts. Papildināju ar krellēm, manuprāt, skaisti tev piestāv, kad ir rotas, kuras ir redzamas, somiņa, un, manuprāt, burvīgas pelēkas ādas kurpes, kas ir tāds akcentiņš tiešām un paslaidina visu kopējo augumu. Man pašai šķiet, ka tērps ir brīnišķīgs un varētu teikt, ka jūtos kā savā ādā. Uzaicināt draudzeni uz vīnglāzi, un mēs varētu arī jauki pasēdēt un pačalot. Jā, man prieks. Šīs dienas otrais tērpa komplekts – krekla kleita. Principā, it kā ļoti klasisks apģērba gabals, jo, ja skatām tikai augšdaļu, izskatās pēc klasiskā krekla. Bet interesants ir tas, ka šīs kreklas pārveidotas pa kleitu, arī priekšējā daļa ir saīsināta līdzīgi kā iepriekš svārkiem. Līdz ar to radot tādu interesantu šo te pirmo iespaidu un noteikti asimetrija tā, kas piesaista citu cilvēku uzmanību. Tādēļ arī apavi izvēlēti ar nelielu rozīnīti, kur ir šis dzeltenais tonīts, kas lieliski sasaucās savukārt ar lakatu. Un vispār šie dzeltenie pretkrāsiņi zilam, kas rada tādu kopēju svaigumu sajūtu. Man ļoti patīk tava auskari. Tā varbūt arī ir tāda tendence klasiskajā stilā ieviest šo te nedaudz punku un roka elementus, pārvērst šo te auskarus tādus klasiski valkājumus. Manuprāt, ļoti lielisks komplekts vasarā doties. Neteiksim karstā vasaras dienā, bet mērenā vasaras dienā doties uz kafēnīcām, pasākumiem, koncertiem, viskaut kur citur. Es ar šo komplektu noteikti došos uz Cēsu mākslas festivālu. Jā, tu jau esi izdomājis. Es jau esmu izdomājis. Tas ir gan ērti. Uzlikšu brilles un došos uz festivālu. Parād lūdzu brilles, kā tagad izskatās. Jā, ideāli piemēroti festivālā. Brigita, mūsu pēdējais apģērba komplekts paredzēts principā pasākumiem pēc 6, jo mugurā mums ir mazā melnā vakara kleiktiņa, kokteļa kleita. Varbūt neierasti ir tas, ka viņi ir tumši priekš vasaras, bet kāpēc ne? Kokteļa kleitas noteikti arī var būt tumšas vasarā. Visam šim, teiksim, tāds atsveicinājums ir žaketīte dažādos toņos un, protams, sarkanās kurpes, kas speciāli tika izvēlētas ne lakādas, bet plikas ādas, varbūt, lai automātiski tas neprasa lakādas somu un tā tālāk, ja? Varbūt nav tāds pārāk izsmalcināts tās lakādas un ejams arī uz teātri, tikpat labi uz smalkāku restorānu, protams, klasiskās pērles, kas tev pašai arī ļoti patīk un kas ir kā tāds papildinājums visam tēlam un atsaucīt uz gaišo krāsu. Man šī te kleita ļoti patīk, jūtos viņai ļoti ērti un ar lielāko prieku došos uz teātri. Uz teātri. Vai uz operu. Tad tas ir izlemts, jā? Tas ir izlemts, jā. Jauki. Paldies tev par šodienu. Manuprāt, mūsu 3 apģērba komplekti bija lieliski, sievišķīgi, gaisīgi, viegli un ar rodziņu. Paldies tev. Paldies tev.